kā ir latviešu hitu dienas top 5. 4. janvāris 2024. gads, un cik skaisti tas skan. Un es esmu Kato un saku jums labdien šajā vēlajā pēcpusdienā raidījumā dienas top 5 un priecājos būt kopā ar jums darbdienas izskaņā un vēlu veiksmīgu mājupceļu. Tāds tas pavisam noteikti būs, ja esi kopā ar EHR Latviešu hitiem, jo šīs dienas top 5 raidījumu mēs esam sarūpējuši nu vēl īpašāku, kā tas ir ierasts, un pie manis viesosies pilnīgi jauna, ekskluzīva muzikālā apvienība ar nosaukumu Tracis, un pēc man pieejamās informācijas šī oficiāli būs viņa pirmā interviju publiskajā vidē un šādā sastāvā. Kas tad ir Tracis? Tie, kuri šo klausās audio formātā, mēs tūdēsā sveicināsimies un tad pēc balss tembriem jums būs iespējams minēt, izteikt minējumus, kas tad ir šajā sastāvā. Tie, kas skatās šo video formātā, starp citu šis arī ir ekskluzīvi, jo top 5 raidījums parasti ir tikai audio formātā, šoreiz arī video formātā. Bet nu, tiem, kas redz, nu, tiem jau viss ir skaidrs un atliek gaidīt tikai to galveno stāstu, kā tad šīs personības ir satikušās un kas no tā viss ir sanācis. Nu tad, miļie draugi, grupa Tracis, sasveicinieties ar EHR Latviešu hitu klausītājiem, nu pa vienam, tādu kārtīgu labu dienu vai labu vakaru. Jo nu mēs esam pa vidu, aiziet sākam. O, es pirmais tāds gods, labdien visiem, labi, sveicināti, dobrī, dobrī, dobrī. Čau visiem šajā gadā. Čau. Čau. Sveiki. Nu tā, nu tā var sākt izteikt prognozes, kas tad pie mums šodien ir viesos, bet mēs atgriezīsimies studijā pēc brīža, tagad gan dienas topa dziesma numur 5, Raum un plēsīgi. Dziesma numur 5. Dziesma numur 4. Atkal tēlo, tas teikt labi sanāk tev. Zinu, zinu, kas tev prātā, gribi visu paņemt sev. Šampaniet iztīst. EHR Latviešu hitu dienas top 5. Jānis Stībelis par daudz ir šīs dienas numur 4, bet EHR Latviešu hitu studijā šodien grupa Tracis pavisam ekskluzīvi. Mums ir pirmajiem iespēja viņus visus dzirdēt, un es domāju, ka mums ir laiks iepazīties ar šīs apvienības dalībniekiem. Pirms tam jau droši vien jūs dzirdējāt mūsu sasveicināšanos, un iespējams jau kāds kādu jau ir atminējis, bet nu lūdzu atklājieties tiem, kuri jūs dzird un tiem, kur jūs redz, kas tad jūs šeit esat sanākuši. Atklājies. Mika, atveries. Miša. Atveries. Miša man sauc. Miša, Jekaterina. Tāča, Jekaterina. Runājam, runājam, tu mikrofonos, tu mikrofonos. Jelena, tuvāk. Lietz, lietz, mūtu tuvāk viņam. Raimonds. Raimonds. Raimonds? Jā, varbūt. Un jūs lūdzu? Es biju Nāģi. Labdien. Nāģička. Labdien. Bet nu savus īstos vārdus jūs, tā kā, šis ir pilnīgi cits personības. Bez komentāru. Ja ir īstie vārdi, jau, kas tev ir? Labi, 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 lai tā paliek. Čo pičkrējies jau. Lūdzu, sakiet, kā jūs aizvadījāt veco gadu, sagaidījāt jauno gadu? Mēs bijām daži kopā un daži nē. Nu stāstiet, kā tas bija, kā tas notika? Nu mēs ar meitenēm. Jā. Loģiski svinējām kopām, bijām ļoti smukas. Skaistas. Jā. Līdz kaut kādam brīdim. Ekskluzīvas. Līdz kaut kādam brīdim. Līdz kādam brīdim, kad sāks apēt ceļi. Jā. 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 Shit happens. Shit happens. Jā. Kaut kā pabeidz to vakar ar Miku, es nezinu, kāpēc. Nu tas rītu es gribēju teikt. Bet tomēr ir nevis, nevis Mišu, bet tomēr Miks. Ā, Mišu, jā. Bet nepārprotiet. Pabeidz uz Miku vakar. Šeit tad neatceros šito. Nu labi, un kādas ir jūsu jaunā gada apņemšanās? Ziniet, kā nu parasti jaunajā gadā šis ir tas jautājums, kur uzdod. Varbūt cilvēki var no jums iedvesmoties, mūsu klausītāji. Vairāk atcerēties, ne? Ko? Mūsu dziesmas. Jā, jā. Un krāj naudu. Lai krāj naudu, lai atcerās mūsu dziesmas, lai dungo līdzi. Jo būs, kur likt. Jā.
Ir pienācis laiks dziesmai numur 3 šīs dienas topā, un vai kāds no jums skatījās X Faktoru, sekoja līdzi? Nē, neinteresē. Kas tas ir? Kas tas tāds ir? Tad vai jūs esat dzirdējuši dziesmu Sirds pelnos no Emīlijas? Tas ir Sirds satik neparasti. Jā, Sirds satik ne tā mums par. Trešā vieta šodien, dziesma numur 3, Emīlija un Sirds pelnos. Nu, tagad arī traci zinās šo dziesmu. Dziesma numur 3. Tas uz brīdi mani atbrīvo, atslēdz vaši un atzīsto. Kā ir latviešu hitu dienas top 5. Šis ir redzījums dienas top 5 ar jums kopā Kato un arī mūsu draugi jaunā muzikālā apvienība ar nosaukumu Tracis, kuriem klajā nākusi pirmā dziesma. Un līdz tā mēs arī nonāksim un to mēs arī dzirdēsim, bet pirms tam nu, pastāstiet to, kas pilnīgi noteikti mūsu klausītājiem interesē, kā tad jūs visi satikāties un attapāties šajā tē sastāvā. Čiekurkalna stacijā. Mēs gaidījām vilcienu no Čiekurkalna uz Ziepniekalnu. Jā, mūsu skatienu satikās. Uz Tvaiku ielu. Tādam bija Pietru jāizkāpja ātrāk ārā, bet mēs visi gribējām uz Ziepniekalnu, bet beigās viens izkāpa ātrāk ārā. Neteiksim, kurš? Vai jūs visi esat no Čiekurkalna tādā gadījumā? Nu jā. Jā, mēs jā. Tagad arī dzīvojam vienā dzīvoklī. Jo komunālos lētāk samaksāt ir kopā. Un pagaidām labāk nevaram galās. Atļauties katrs. Jā, lūdzu, nāciet mūsu koncertiem, jo mums vajag naudu. Bet kā tas notika? Pastāstiet, kā notika jūsu dziesmas tapšana un dziesmas ieraksts? Mēs kāvāmies reāli. Mēs vēl ar vienu citamies. Jā, bet principā tas viss notika ļoti ekskluzīvi. Tas notika ēterā. Tas notika raidījumā, tas netapa kaut kur tā pagrabā vai kā tas, nu, pat tieši. Nu, stāstiet, vēl pastāstiet. Nu, ēdām, dzērām. Nadīna kotletes. Tātad tas bija kāds raidījums. Nadīna cepa kotletes, mēs bijām ciemos, un Aivars lika dziedāt dziesmu. Sacerēt. Sacerēt dziesmu, jā. Un kaut kā tā sanāca, ka mums bija labi tie divi mūziķi starp mums, un tad īsti, es atnācu līdzi viņiem, viņi jau tur arī Estrādes dzīvo. Zvaigznes. Estrādes zvaigznes, jā. Un es tā kā biju līdzi, man arī pieņēma pulciņa. Un tā kā kotletes un mūzika mūs vieno. Un kurš tad ir tas grupas līderis? Jeb tāda nav. Mēs visi esam līderi. Bet viens spiež mums visu laiku darīt to, ko viņš grib. Vilcienā. Kurš tas ir? Kurš tas ir? Kurš spiež? Es sēžu starp viņiem abiem. Viņi ir divi. Labi, līdz dziesmai mēs nonāksim. Tagad paklausīsimies šīs dienas dziesmu numur 2 un Aminata. Kas jums sakāms par Aminatu? Smuka. Vienkārši smuka meita. Mums pieder šī nakts. Ah, jā. Jums arī. Mums pieder viss nakts. Dziesma numur 2. Ehā ir latviešu hitu dienas top 5. Nekas šajā raidījumā neienes lielāku prieku kā jaunas dziesmas, un tāpēc es vienmēr priecājos par viesiem, jo viesi atnes līdzi savus jaunākos veikumus, un liels prieks arī par to, ka cilvēki satiekas mūzikā, gluži kā jūs satikāties, kurā stacijā? Čiekurkalna stacijā. Čiekurkalna stacijā. Grupa Tracis šodien pie mums EHR latviešu hitos pavisam ekskluzīvi, un viņiem ir dziesma. Es domāju, ka ir laiks stāstam par dziesmu Čiekurkalns. Mm-hmm. Kurš to uzrakstīja? Vai visi kopā? Vai stāstīja? Vārdi plūda ļoti organiski. Jā. Cik ilgā laikā tā? Kas katram nāca ārā, to arī likā uz papīra. Jā. Tāds dvēseles kliedziens, tie vārdi. Mēs tiešām likām visu ārā, ko mēs domājam, ko mēs redzam un dzirdam tajā brīdī. Kas bija sakrājies dvēselē, aizvainojumi. Bet mums visi. Ir ļoti daudz iekšā, potenciāls ir milzīgs. Jā.
Sāpes ir daudz. Maksājiet, mēs radīsim. Varbūt jūs esat gatavi padungot mazliet dzīvējā. Nu, pirms mēs ķeramies klāt tā īstajai dziesmas versijai. Pārāk dārgi. Nu, bet šis ir ekskluzīvi. Jūs to nevarat atļauties. Šis ir ekskluzīvi. Nu, mazliet. Mūsu maziņo. Kā, kā maksās, tā strādās, vai ne? Jā, mūsu maziņo aiziet. Aiziet. 3, 4. Es domāju, viss ir labi, viss ir labi. Tas ir ļoti, ļoti tāds labs. Tā, tā kā tāda mantra varētu būt. Viss ir labi, viss ir labi. Tas ir, nevajag baidīties dziedāt dažādās tonalitātēs. Džezā to jau sen dara. Jā. Stāstiet, kādi ir, grupas Stracis plāni 2024. Gadam? Nu, kas mūs lādīs, sagaida? Jā, mēs drīkstu, jā. Jā, Elīne. Nu, tātad katru dziesmu, katru mēnesī jauns singls. Katru mēnesi? Katru mēnesi. Tas nozīmē 12 jaunas dziesmas mūs sagaida. 2000. Noteikti. 10 noteikti. Bet gadā 12 mēneši. Jā, oktobrī mēs izsludināsim koncertu. Mums būs liela... Daugavas stadionā. Varbūt kaut kur vēl lielākos plakos. Arēnā Rīgā. Čiekurkalna stācijā. Čiekurkalna stācijā, piemēram. Jā, koncerts. Mums tiek gatavots arī savus merčs. Varēsiet dārgi iegādāties ekskluzīvas. Būs keponi. Somiņas. Jā, īsts leopards. Nu, principā albums, jā, pēc gada būs gatavs. Varēsiet iegād. Albums Rīga. Rīga. Iesim, dragāsim pa teritoriālo plānu. Pārveidosim viņu. Pārveidosim. Atstāsim savus zīmogus. Nu, man tad, nu, Pieticīgi plāni. Vai jūs jau mazliet varat varbūt ieskicēt, par ko būs nākamā dziesma? Par naudu. Jā. Par to, kas... Jā. Par to, kas trūkst. Par to, kas trūkst. Jā. Diemžēl vai par laimi, bet nauda ir vissvarīgākā dzīvē. Vismaz mūsu grupai. Grupa Tracis šodien EHR latviešu hitos, un es domāju, ka mums ir laiks noklausīties jūsu dziesmu, jūsu pirmo singlu, debijas singlu ar nosaukumu Čiekurkalns. Un es jums saku milzīgi paldies, ka jūs atnācāt un sarīkojāt Traci. Vēl pirms došanās prom jūs vēl varētu mēģināt varbūt novēlēt kaut ko latviešu hitu klausītājiem. Naudu. Mēs vēlam visiem daudz naudu. Jā, jo jā. Biļete būs dārga tajā oktobrī, jā. Decembrī, es atvainojos, jāsauk kraut. Jākrāj piķi, draugi. Viss būs labi. Lai grupai ražans un panākumiem bagāts jaunais gads. To es arī jums novēlu. Un milzīgs paldies, ka jūs paviesojāties EHR latviešu hitos. Mēs klausāmies dziesmu Čiekurkalns pavisam ekskluzīvi. Šodien jūs to dzirdat pirmie. Mēs visi ļoti vēlamies, lai šī nebūtu pēdējā, lai šī nebūtu pēdējā, tikšanās Čiekurkalnā, pāri visām saunām, mēs uzkāpsim vienā kalnā, un nekritīsim kalnā, šeit Čiekurkalnā. Tās pašas problēmas Pie mūsu durvīm kolē mazā prinča kārens Saucam kopas, ietim kopas un paldā tranzītā Cik sadeg neparasti Singapūra sapīnā Varbūt šajā gadā mazāk vajag ēst Citi zēni salātus mums dārzās sēs
bērnīgi krāmē koferis uz cīnas mūri Trakus uztaisīs jums trešo stūri Mēs visi ļoti vēlamies Lai šī nebūtu pēdējā Lai šī nebūtu pēdējā Tikšanās šķiet kur kalnā Pāri visām saunām Mēs uzkāpsim vienā kalnā Un nekritīsim kalnā Šeit šķiet kur kalnā Šeit šķiet kur kalnā Tas ir labi, tas ir labi, tas ir labi Šeit šķiet kur kalnā Tas ir labi, tas ir labi, tas ir labi Līgo, līgo, līgo svētus Bujānīsim kopā Nebāzīsim savas garās kuklās Mīkstās ir mās ficās uz siekšā Neskaties uz zemo klasi Nāc uz ekskluzīvo traci Šeit šķiet kur kalnā Viss ir labi, viss ir labi, viss ir labi Šeit šķiet kur kalnā Viss ir labi, viss ir labi, viss ir labi Šeit šķiet kur kalnā Tiksimies mēs visi jājā kalnā Nu tāds mums tracis šodien EHR Latviešu hitos dienas top 5 speciāli izlaidums, iespēja iepazīties ar traci pašiem pirmajiem un dzirdēt viņu dziesmu, bet vēl mums jānoskaidro šīs dienas dziesma numur 1, un tā ir tā, kura šodien saņēmusi lielāko klausītāju atbalstu. Iespējams, kādā no dienām tas būs arī Čiekur kalns, bet pirms es paziņoju tās dziesmas nosaukumu, kuru šodien 4. Janvārī ieņēma mūsu līderpozīciju, pasveicināsim šīs dienas gaviļniekus vārda dienā. Un šodien Spodra, Ilva un Ilvita svin savus vārdu svētkus. Jums svētki turpinās un arī latviešu hīti sūta labu vēlējumus. Arī tiem, kuri dzīmuši šajā dienā daudz, daudz laimes jums dzimšanas dienā un tulīt arī kāda apsveikuma dziesma, jeb šīs dienas dziesma numur 1. Un tā ir kompozīcija, kura devusies vienu pozīciju augšup un ir ar nosaukumu atļauties. Sveicam Luku ar veiksmīgu startu gada sākumā šajā nedēļā. Pirmā pozīcija jau otro reizi. Un kā jau jūs droši vien noprotat, dienas top 5 šodien noslēdzas. Lai jums labs vakars un to vēlu es Kato un mēs tiekamies atkal rītdien. Dziesma numur 1! Ar latviešu hitu dienas top 5.